Re, viss ēters ir te! Es uzzināju dažas lietas, kas jūs vienoja. Jūs esat abi savulaik strādājuši kopā Rīgas domē. Iepšuma departamenta kaut kādu laiku Rīgas domes, jā. Jā, jūs esat savulaik bijis arī Saeimas deputāta palīgs, bet no abi divi esat ievēlēti Saeimā. Jā, pirmo reizi mēs esam ievēlēti Saeimā. Tieši tā. Jā, tas ir noticis. Tas, kas varēja notikt, tas ir noticis. Esmu ievēlēts, kandidēju. Negaidīšanas bija šis? Nu jā un nē, vienmēr varbūt visādi pavērsieni, bet tomēr ņemot vērā iepriekšējo iedzīvotāju atbalstu, vēlētāju atbalstu, tomēr nu, kaut kur tā cerība jau vienmēr bija. Jā. Tā kā šoreiz tas izdevās, paldies vēlētājiem, noteikti Talsniekiem sveiciens, Kurzemniekiem sveiciens. Tā kā šis tiešām ir nozīmīgs notikums gan manā karjerā, gan arī, es domāju, Talsniekiem, novadniekiem. Jā, es domāju, ka tas viss turpināsies interesanti un veiksmīgi. Jūs te bijāt Latvijas pirmajā vietā partijā no pirmās dienas, jūs pievienojaties samērā vēlu, jums ir pašam savu partiju, jūs pievienojaties uz līguma pamata. Jā, teiksim. Tas nozīmē šaubījāties? Pēdējā brīdī gods kalpot Rīga pieņēma lēmumu un deleģē savus pārstāvjus, tā skaita man sarakstā, tāpēc nu, pēdējā brīdī, jūlijā sākumā, mēs pieņemam lēmumu šo startēt. Nu, kā rezultātā šī starts ir veiksmīgs. Jā, sakiet, kā strādājot pašvaldībā, kā jūs vērtējat? Vai? Es gribu pateikt, jā, kas ir interesanti, šobrīd trīs partijas Latvijā, tikai trīs partijas pārstāvjot trīs līmeņus. Eiroparlamenta, Saeima un pašvaldība. Tas ir Nacionāla apvienība, tas ir vienotība. Un tas mēs gods kalpot Rīgai ar Amerika Kongo Eiroparlamentu. Jā, bet atskatoties uz darbu pašvaldībā strādājot, vai jums nešķiet, ka reģionu politika Latvijā ir tikus atstāta novārtā? Protams. Protams, tāpēc, protams, un visas pirms vēlēšanas laika, visas diskusijas no mūsu sarakstā man pilnvaroja, ka varam ministra kandidāts, tāpēc es piedalos par pašvaldības zemi vairākas diskusijas. Es teicu, ka, protams, vajadzētu dot vairākas pilnvaras pašvaldībam, lai nebūs mazāk politizēt arī naudas sadale. Nu, tas ir viens no tiem jautājumiem. Un, protams, atsevišķis tas par Rīgu, to, ko es teicu vairākas reizes, arī būdams domas priekšēdētājs, bez stipras galvas pilsētas nebūs arī stipra Latvija un otrādē. Un no tās puses, kā jums izskatījās, kāda ir šī reģionālā politika Latvijā? Nu, es domāju, reforma noteikti bija vajadzīga, bet cik viņa kvalitatīva, to mēs, es domāju, tūlīt sāksim jau vērtēt un skatīties, jo galvenais, ko no tā iegūst iedzīvotāji. Ja viņiem ir kāds labums, vai viņi izjūta kādas pārmaiņas, un ja tikai noteikti tehniskas darbības saturiski nekādā izmaiņas nav, un cilvēki nesaprot īsti, kāda bija jākšīm, piemēram, reforma, ja, kas tagad lielākais notikums bija, nu, protams, ir jāpievērš uzmanību. Nu, ir izmaiņas likumā par pašvaldībām, protams, arī tam ir jāvēro, jāsako līdzi, ja, vai iedzīvotāji tiks pienācīgi iesaistīti, vai būs referendumi, kas jau bija pirms 15 gadiem solīts, ka iedzīvotāji varēs piedalīties pašvaldību referendumos par būtiskām lietām. Ja, tā kā, es domāju, izmaiņas, es domāju, noteikti arī šajā sasaukumā būs šajā sakarā, un es, protams, tā ir viena no manām prioritātēm, arī reģioni un sekot līdzi, jā, ko pašvaldības dara, jo nu, šīs proporcijas, kas notiek pašvaldībās, arī par domas darbinieku atbalstu, par deputātu atbildību, jo mums šobrīd Talsos arī ir krīze, jā, un paredzēts arī ir domas priekšētāja maiņa, jā, tā kā viss šīs lietas ir īņas kārtībā, un noteikti mēs nu, rūpīgi sekosim līdzi, mēs personīgi arī. Tā kā Saeimē ir šobrīd man tāda viena fronte, kurā es darbošos ļoti aktīvi un cītīgi, bet nu, nekādā gadījumā es nepametīšu Talus, tādā ziņā es turpinu pildīt valdes priekšētāju amatu. Mēs Talsē nodam partijā, es arī biedrs, un es turpināšu šo darbu, jā, un tālāk mēs skatīsimies, ja par sadarbību progresīvi, turpināsim, jā, un tā kā viss ir apņēmības pilnajā. Vai atbalstat, ka vajadzētu administratīvu teritoriālās reformas likumā kādu kļūdu labojumu, kā to ir minējuši vairāk deputāti? Man šobrīd grūti teikt, vai vajadzētu labot kaut kādas kļūdas, bet skaidrs, faktiski mans viedoklis, ka pabeigt administratīvu reformu varbūt nevajadzētu atlikt līdz 29. Gadam, varbūt šis pirmais sakotnēs termiņš 26. Gads vajadzētu izdiskutēt un varbūt pēc viņa atgriezties, bet skaidrs, ka pēc ATR nebija ATR gatavi vairākie reģioni, un mēs redzam, ka nav ne kopēja infrastruktūra, nav ne inženiertīkli, nav ne ceļa sakārtoties, tas par skolam. Nu, ļoti daudz tādi piemēri. Tad, protams, atšķiras arī algas, ja mēs runājam par darbiniekiem, un dažreiz ir tā pašvaldība
nu, kaut kāda bijušais novads nav īpaši attīstīta, bet algas ir lielas un faktiski šobrīd lieli aizņēmumi un šobrīd pēc apvienošanas tam apvienotam centram vajadzētu maksāt par iepriekšējiem aizņēmumiem, jā, un viņi nevar normāli attīstīties, tāpēc visu vajadzētu darīt, kā jebkura cita jautājuma, kaut izglītība cita nozara, vajadzētu būt sagatavotiem. Ir kaut kas, ko jūs būtu gatavi šodien apsolīt saviem vēlētājiem, ko 4 gadu laikā varētu izdarīt? Nu, saprotiet, ja, apsolīt. Es varu apsolīt par mani balsoja iepriekšējas vēlēšanas, arī 2 gadi atpakaļ, domes ārkārtas vēlēšanas, kā arī saimas vēlēšanas. Nu, droši vien ne par to, cik skaisti un skaļi es runāju no tribunas, bet par konkrētiem darbiem, kas ir redzami Rīga, ko var redzēt, vai es to izdarīju kā izpiltvāra strādāt, vai pēc tām būdams politikas. Es šobrīd gribu arī darīt šeit konkrētas lietas saimā, lai to var, nu, teiksim tā, iedzīvotāji pataustīt, redzēt. Ja? Viens no tiem jautājumiem, kas ļoti būtisks Rīgai, tas ir taisīt grozījumi RVC likuma, lai paredzēt pārēji noteikumi, lai var atrisināt jautājumu par Rīgas pilsētas teritoriālu plānojumu. Ja? Kam mēs zinām, jautājums aizgājas atvarsmes tiesa, lai risināt par azartspēlēm šī tēma, lai viņu tiešām pieņems atvarsmes tiesa, bet par attīstības plānu vēlam šobrīd izdarīt vienkārši noteikumu, paredzēt pārēju periodu, zināmā mērā tas ir tāds tehniskais variants uz 2-3 gadiem atlik un par šo jautājumu, lai šīs, lai Rīga ir 2 attīstības plāni, ka esošais tā arī vēsturiskais plāns. Ja? Tas, protams, dot iespēju diezgan, nu, man divaini, ka it kā par to runa, bet neviens pagājušā sasaukuma un valdība, kas zināmā mērā ir tā jauna valdība, būs zināmā mērā veca ar savu kodolu, neko to neizdarīja. Ja? Tāpēc es gribu, nu, arī vērsties pie tādiem domu biedriem, pie tiem, kas atbalsta šo lietu, arī vairāk varbūt no pozīcijas partijām un risināt šo jautājumu pirmkārt. Otrkārt, protams, vajadzētu runāt par nekustamā īpašuma nodokļu pārdale cita proporcija pašvaldībām 80-20. Ja? To noteikti vēl diskusijas būs. Zelderkungs, ko jūs varētu solīt vēlētājiem? Nu, es varu solīt pildīt savus pienākumus godprātīgi un pēc labākās apziņas, kā ir saimes deputāta zvērestā. Jā, un to es arī pildīšu pēc labākās sirdsapziņas. Un visi šie darbi, kas ir mazie darbi, lielie darbi, komandas darbi, partija darbi, es domāju, tas viss ir priekšā. Un galvenais ir iedzīvotāji, lai viņi tiešām jūt, ka vismaz kāds vai kāda partija deputāta tomēr vairāk uzticās iedzīvotājiem, ieklausās viņos un ko viņi vēlās patiesībā, jo tās problēmas mums ir ļoti daudz, daudz, kur mums statistikā ir diezgan liela atpalīcība Eiropā un jā, mēs varam runāt par gan pašvaldībām, nekustamā īpašuma nodokļiem, izglītību pašvaldībās, par līdzfinansējumu apjomiem no valsts pašvaldībām un tā tālāk, bet nu, ceļi jā, tāpat un daudz kas cits, bet es domāju, ka galvenais, viens no galvenajiem ir tas celt tomēr šo uzticību cilvēku vidū un šo vienotību, ja, tomēr vairāk cilvēku vidū, jo es domāju, ka šīs vēlēšanas parādīja, ka cilvēki tomēr vairāk orientējās tomēr uz vairāk stabilitāti, uz konservatīvākiem spēkiem, nevis uz karstgalviem, kā teikt, un tādiem cilvēkiem, kas atskrien un aizskrien, ja, un es domāju, ka šis ir īstais brīdis šiem deputātiem, kas būs šajā sasaukumā parādīt to, ka viņiem ir ka tomēr viņiem cilvēki īpaši uzticās vairāk varbūt nevis kā tikai es minēju, ja, ka ir atnāk aizskrien un prom, un neviens neko vairs nezina, kas te vispār notik, tā kā, nu, būs jāstrādā, bet es tiešām varu uzsvaru, jā, ka iedzīvotājiem ir jāspēj sajust, ka iedzīvotāji šeit, nu, kā saka, netaisti kaut kādas tur tusiņas vienkārši runājot, vai ballītas kaut kur citur, bet tiešām viss ir tā kā pakārtots iedzīvotājiem, jo, nu, tomēr mēs esam tautas kalpi. Paldies, kungi, jums par sarunu, lai veicās. Anete, tagad vārdu dodu tev.